Kaut gan šoferi par tehnisko apskati maksā pa taisno CSDD, pašu mašīnu pārbaudi jeb tehnisko kontroli veic četras privātas CSDD akreditētas firmas, ar kurām direkcija vēlāk norēķinās. Katrai firmai iedalīta sava teritorija, kurā iedzīvotājs apkalpot. Pagājušajā gadā par tehnisko kontroli CSDD uzņēmumiem samaksāja 16,3 miljonus eiro. Ilgus gadus CSDD bija firma līdzīpašniece. Konkurences padomu sistēmu kritizēja, jo valsts atsevišķiem komersantiem, tātad akreditēto firmu līdzīpašniekiem, faktiski garantējas drošu biznesu, kamēr citiem nekādā veidā iesaistīties tirgu nav iespējams. Faktiski katrs atrodas monopola stāvoklī, tas ir viens aspekts. Jā, un otrs, kad nepastāvē nekādi atlases kritēriji vai ierobežojumi vai laika periods, kādā veidā tiek atlasīts šie tirgu dalībnieki, kas sniedz šo pakalpojumu. 2020. Gadā, sekojot arī Eiropas Savienības praksei, valdība piekrita tirgu daļai atvērt. CSDD savas kapitāla daļas uzņēmumos caur izsolēm pārdeva privātajiem līdzīpašniekiem un pagājušā gada rudenī izsludināja publisku iepirkumu, kurā teorētiski jebkurš varēja pieteikties tehniskās apskats mašīnām veikt konkrētā reģionā. Kā ziņojumā valdībai rakstīja Satiksmes ministrija, Publisko iepirkumu principu piemērošana padarīs iespējamu jaunu tirgus dalībnieku ienākšanu tehniskās kontrolas pakalpojumu tirgu un veicinās privāto komersantu iesaisti saimnieciskajā darbībā, kā arī novērsīs bažas par nepamatotām barjerām iekļūšanai tirgu, kas paustas konkurences padomas ziņojumā. Tomēr nekāda konkurence neizveidojās. Latvijas kārta iepirkumā bija sadalīta 33 daļās, un 32 no tām tehnisko kontroli pieteicās veikt tikai viens pretendents – līdzšinējais pakalpojuma sniedzējs. Rezultātā 10 gadu līgumus par kopējo provizorisko summu 236 miljoniem eiro CSDD šobrīd slēdz ar tām pašām četrām firmām, kas tehnisko kontroli veic jau kopš 90. Gadiem. Papētot īpašnieku struktūru redzams, ka divas no tām pilnībā pieder vācu kompānijai TÜV International, otrās divās vairākums pieder zviedru kompānijai Carspect, savukārt mazākums vietējai firmai CA88. Līdz ar to faktiski Latvijas tehniskās kontrolas tirgu savā starpā sadalījuši divi ārzemju komersanti un mazākā mērā arī viena vietējā firma, savā starpā īsti nekonkurējot. Jā, atzīst godīgi, ka rezultāts ir šāds, ka mēs nevaram atzīt, kad ir notikušas būtiskas izmaiņas. Liekot roku uz sirds var apgalvot, ka patiešām bija nodrošināti vienlīdzīgi apstākļi, lai jebkurš, kurš tiešām vēl strādāt šajā biznesā, to varētu izdarīt. Un tālāk jau ir daudz un dažādi apstākļi, kurus var minēt, kāpēc varbūt, tas tā nenotika. Starp iemesliem CSDD vadītājs Aivars Cēnoks min to, ka vietējie konkurēt ar cenām nevar vajadzīgo investīciju dēļ, savukārt citas ārzemju firmas piesaistīt traucē tas, ka tirgus esot pārāk mas un arī noteikumi pārāk mainīgi. Tikmēr runājot par cenu, Cēnoks norāda, ka vieglu automašīnu apskata pēc jauno līgumu spēkā stāšanās CSDD izmaksās par aptuveni 12% dārgāk, kravas auto par 40 līdz 50% dārgāk. CSDD pārstāvji uzsver, ka cenas salīdzinot jāņem vērā, ka uzvarētājiem uzdodas būvēt arī jaunas stacijas Smiltenē, Līvānos un divas Rīgā. Un it īpaši kravas auto gadījumā būs jālieto jaunas papildu metodes, kas pakalpojumu sadārdzina. Iedzīvotājiem cenrādes varētu pieaugt pēc gada. Tad, kad tas būs aprēķināts, tad, kad mēs redzēsim, ka lielākā daļa jau ir no šīm te stacijām uzsākus darbu, tad mēs arī iesim uz valdību ar šo te cenu apstiprināšanas priekšlikumu. Tikmēr konkurences padome par iepirkumu rezultātu saka, citādi nemaz nevarēja būt. Vienīgie realistiskie konkurenti uzvarētājiem esot autoservisi. Taču tie iepirkumā piedalīties nevarēja, jo likums aizliedz servisiem akreditēties kā tehniskās kontrolas veicējiem. Potenciāli tie vienīgie principā ir remontētāji, jo, kā saka, no jauna pēkšņi kāds tā kā, protams, var uzrakstīties kāds biznesmenis, kas vēlas uzcelt tehniskās apskates staciju, bet tur jābūt zināšanām tomēr un personālam parasti tas ir tomēr tiem, kas jau veic šo remontu, mašīnu apkopi un tā tālāk. Līdzīgi saka arī Saeimas deputāte Skaidrīte Ābrama, kur konkurences padomi vadīja CSDD izpētes laikā. Kāpēc atverot, it kā atverot, rīkojot iepirkumu?
nepieteicās. Jo tas nozīmē, ka uzņēmums, kas uz to pretendē, viņš nedrīkst neko citu nodarboties. Ja viņš nedrīkst vēl kaut kādas papildu darbības, viņš vienkārši saprata, ka viņi neuzvarēs šajā te cīņā par iespēju sniegt pakalpojumu. Tikai Ventspilī savu piedāvājumu par tehnisko kontroli bija iesniedzis jauns pretendents. Vietējā firma Venta 1, kas nodarbojas ar būvniecību un kam ir arī savs autoservis. Uzvaras gadījumā tam biznes būtu jānodala. Tomēr pēc piedāvājuma atvēršanas, redzot konkurenta cenu, Venta 1 neredzēja jēgu turpināt iepirkumā piedalīties. Mums tur būtu jāieinvestē arī vēl vairāk 100 000, protams, lai mēs to visu nodrošinātu pilnībā. Nu, tāpēc droši vien viņi arī zin to drēbu, to virtuvu labāk, tāpēc viņi arī varēja piedāvāt. Plus vēl, kad viņi jau negribēja atdot savu tirgus daļu kādam citam. Saimā gan tiku atbalstīts priekšlikums aizlieguma servisiem sniegt tehnisko kontroli no likuma svītrot. To uz otro lasījumu iesniedz apvienotā saraksta deputāts Andris Kulbergs, kurš vada auto asociāciju. Viņš gan uzsver, ka tagad tas neko nemainīs un servis labākajā gadījumā apskats varēs veikt pēc 10 gadiem, kad beigsies jaunie līgumi ar iepirkuma uzvarētājiem. To nevar izmainīt, tas ir 33. Gads. Līdz tam mums ir pietiekošs laiks gan sakārtot šos noteikumus, gan jautājumus, lai šis tirgus tiešām pēc būtības būtu plašāks. Lai Rīgā būtu nevis viena vieta, bet būtu realitātē 20 vietas vai 10 vietas. Viedokļi parlamentā gan ir dažādi. Piemēram, pret balsoja Latvija pirmajā vietā deputāts un bijušais ceļu policijas priekšnieks Edmunds Zivtiņš. Viņš norāda, ka vispirms jāsaprot, kāda būs ietekme uz ceļu satiksmes drošību. Visas tās automašīnas, kas šobrīd iet tehnisko apskati, 40% ar pirmo reizi neiziet. Ieklausieties, 40%, tas ir milzīgs skaits, un 10% no ceļa satiksmes negadījumiem smagiem ir saistīti ar automašīnas tehnisko stāvokli. Līdz ar ko mēs, protams, varam un mums vajag domāt par liberalizāciju, bet tikai kontekstā ar ceļa satiksmes drošību. Uz drošību atsaucas arī CSDD vadītājs Aksēnoks. Viņa prāta atverot tehniskās kontroles tirgu autoservisiem, ciestu kontroles kvalitāti un pastāv arī korupcijas riski. Mūsu viedoklis ir nemainīgs. Mēs uzskatām, ka nevar vien un tie paši veikt apskati un remontēt automobīlu. Jā, es saprotu, ka ir dažas priekšrocības, jā, kā to daudz arī domājas, iziešu apkopu un uzreiz saņemšu uzlīmi. Kaut kādā mērā tas varbūt arī klientam ir ērti, bet tur slēpjas tik daudz interešu riski. Savukārt pretējās domās ir firmas Venta 1 vadītājs Pavlovskis. Tātad ir katru servisu normāla uzņēmuma atbildība. Ja izlaidīšu kādu mašīnu cauri, kur neatbilst tehniskiem prasībām uz ceļu, nu tad tā jau būs tā uzņēmuma reputācija un atbildība. Gala balsojums par to, vai nākotnē tehnisko apskati varētu veikt arī autoservisā, Saimā vēl ir priekšā.